Šovakar spēlē Prāta banka, man pie spēles galda trīs spēlētāji – Fiņķis, Māra un Jānis. Mani jautājumi ir gatavi, bet vai viņi ir gatavi? Labvakar! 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 Labvakar. Teikšu uzreiz, jautājumi ir pavisam īsti Prāta bankas jautājumi. Un paskatīsimies, kā jums ies, bet vispirms mums ir jāiepazīstās. Fiņķi, labvakar! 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 Es parasti jautāju, kā tev šodien iet, kā tev klājas, bet zinot to, ka jūs visi esat mūziķi, manuprāt, foršāk būtu noskaidrot, kas jauns mūzikā tavā? Kādi plāni? Bija fantastisks gads un ir ļoti tāda izteikta vēlme viņu pabeigt tikpat fantastiski. Un, pirmām kārtām šajā skaistajā svētku, siltajā laikā mēs gribam sniegt koncertu Madonā 25. decembrī. Nu, skatītāji laipni aicināti gaidīt uz iespējams lielāko jampadraci decembrī. Kā? Madonā. 25. decembrī. Tieši tā. Viss pieraksta. Ko tas paņēmis šodien uz spēli līdz kā savu līdzspēlētāju? Kā līdzspēlētāju es paņēmis līdz fantastisku cilvēku, mūziķi, leģendu, Andri. Strazdu sagaidam ar aplausiem. Labi, vakar, Andri. Vakar. Kā tu domā, kāpēc tevi paņēma līdz kā pārinieku? Es domāju, ka daudz citu cilvēku pateica nē. Un tad kaut kāds viņš zināja, ka es iežēlošos. Jautājumi būs pavisam īsti. Prāta bankas jautājumi. Kā tu domā, kā viņam ies pirmās divas kārtas? Es nezinu. Es ceru, ka labi. Skatīsimies, redzēsim. Māra, labvakar! Labvakar! Kas jauns tavā mūzikā? Kas jauns astronautiem? Mēs esam tādu kārtīgu jāpu veikuši tādā garākā posmā, mazliet paklusējot, lai tagad jaunā gadā varētu tad cerams izelpot. Mēs manifestējam savu labāko gadu, protams. Novēlam to arī darīt visiem pārējiem. Tagad ziemas izskaņā, nebet vecā gada izskaņā. Un, jā, mēs esam tādi, es teiktu, uz laba iedvesmas viņa ar sajūtu, ka kaut kas labs ir priekšā. Un es ceru, ka tā arī šovakar kaut kas labs ir priekšā. Bet šovakar tev ir līdz tavs līdzspēlētājs. Pastāst par viņu. Jā. Pirmkārt, brīnišķīgs cilvēks. Bet Rūdis ir ilgsošs gan mans, gan grupas astronauta draugs, mūsu vairāku pēdējo albumu producents arī dzen. Un kas ir vēl ļoti būtiski, īpaši šovakar. Es to pateikšu tikai vienreiz, un tad es tā kā neatkārtošu to, bet viņš ir zinošāks droši vien par mani visos šajos jautājumos. Un tagad aizmirstam, ka es to teicu, jā, jo meitenei grūti atzīt tās lietas, bet es principā domāju, ka viņš ir man šī vakara prāta muskuļi, jā. Sveiks, Rudi. Kā ir ar to pēdējo jautājumu? Labvakar. No Māras? Varbūt. Atmiņas viennozīmīgi. Jāni, labvakar. Čau. Kas jauns soundpoetu dzīvē? Nu, mīļa draugi, pastāmies pavasara virzienā. Tur ir fantastiska akustisko koncertu sērija pa visu Latviju. 2023. gada nu, pavasara virzienā, jā. Ir par summi 7, tā kā. Jā, un, bet jā, tā kā būs jauna mūzika, bet pa to visam drīz. Un tā arī tas, kā ko lai es teicu, bija fantastisks gads. Un mēs uz tā paša viļņu vēl gribam arī mazliet paturpināt un sagādāt tikpat fantastisku pavasaru sev un saviem klausītājiem. Forši prieks dzirdēt. Saki tu, lūdzu, ko tu esi paņēmis šovakar līdz kā savu līdzspēlētāju? Savu grupas biedru, Kārli Jostu. Viņš ir mans kritiķis vislielākais. Tā kā viņš, man liekas, savākties vienmēr būt formā. Tā kā viņš arī zinošs. Vai Jānis stāst patiesību? Labvakar. Jā, nu... Nu, viņš mani nepieteica atšķirībā no kolēģiem kā bīnišķīgi cilvēki, bet kā lielāko kritiķi uzreiz. Jā. Līdz ar to, jā, tā ir taisnība, protams. Bet, jā, es nezinu, droši vien gribēju zināt, kā viņam ies, un konkurence ir pārāk nopietna, es teiktu, lai varētu droši atbildēt šo jautājumu, bet es domāju, ka, ja būs jautājumi par disku golfu, tad viss būs kārtībā. To es absolūti nevaru, bet... Žēl, bet...
Nu kā, tā ir. Skatīsimies. Es esmu izspēlējis jau pirms tam dažas prātbankas spēles ar citiem spēlētājiem, un es saprastu to, ka katram ir savs jautājums. Mm-hmm. Un es domāju, ka mēs esam gatavi sākt pirmo kārtu. Aiziet. O, super. Spēlprāt banka pirmā kārta. Izstāstīšu par noteikumiem. Pirmajā kārtā uzdošu jautājumu un par pareizu atbildi dabūsiet 10 punktus. Ja tomēr neizdodas pareizi atbildēt, tad piedāvāšu jautājumu atbildēt nākamajam konkurentam. Sāncensim, sauksim kā grimam. Iesim tā papļiem un aplis sākas no Fiņķa, tad Māra, tad Jānis. Fiņķi, jautājums tev. Kā sauc 2016. Gadā Vidzemē un Dienvidigaunijā uzsāktu dzelzceļa līniju, pielāgošanu velo un pārgājienu cienītājiem? Atbilžu varianti ir šādi. Dzīvības ceļš, zaļā līnija, zaļais dzelzceļš vai eko dzelzceļš? Nu, es teikšu B, zaļā līnija. Atbildi B, zaļā līnija. Atbildi pieņemu. Tā nav pareiza. Jautājums pāriet man. Māra, ārpus kārtas esi tikusi pie savu pirmā jautājumu. Es domāju, ka atbildi C, zaļais dzelzceļš. Zināji? Nē, bija loģika, jo divās atbildēs ir dzelzceļš un divās atbildēs bija vārds zaļais. Atbildi C, zaļais dzelzceļš. Pieņemu. Atbildi ir pareizi. Tu esi pārsteigts. Rūdi. Māra, jautājums tev. Nosauciet gaiši zilu, zaļganu vai zaļpalēku necaurspīdīgu dārgakmeni, kas savu nosaukumu ieguvis no franču valodas vārdiem, kas nozīmē turku akmens. Atbilžu varianti – smaragds, turmalīns, opāls vai tirkīs. Kā ir akmens franciski? Ko? Tā, tā. Stone. Tā opāls. Ko? Vai smaragds? Nu. Vai lepielikt priekšā visiem viņiem franču dreiz? Nu, droši vien, ka atbilde B. Turmalīns? Kaut kad es īsti nezinu, bet tas vispār ir akmens. Turmalīns. Nu, droši vien, ka B. Nu, lai iet tomēr turmalīns, jā. Atbilde B, turmalīns, atbilde pieņemu. Atbilde nav pareizi. Tev dāvanī. Paldies. Paldies. Ja Fiņķis bija tik laimnis, es arī turpinu pieklājīt. Jā. Jāni? Iespēja atbildēt tev. Nedzirdot atbilžu variants, man nedzirdot atbilžu variants, man pirmā doma bija opās. Bet tad vienās tas tirkīs, vai ne? Mm-hmm. Es teikšu, ka tirkīs. Vai iet tirkīs vienkārši. Jo patiesībā tur arī bija tā atbilde. Turku akmens, tirkīs, t, t. Mm-hmm. Atbilde tirkīs ir pareizi atbilde. Paldies, Māra, par iespēju. Skaist. Jāni, šis būs arī jautājums tev. Nosauciet tradicionālu aizkaukās garšvielu, kuru gatavo sasmalcinot 12 dažādus komponentus, un kuras nosaukums, tulkojot no gruzīnu valodas, nozīmē sausā garšviela. Adžika, hmeli suneli, svanetī sāls vai utsko suneli? Hmeli suneli. Tas bija ātri, es domāju, ka tu zini. Bet nezinu, vai tas ir pareizi. Atbildi B, hmeli suneli. Atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Paldies. Pirmais aplis ir noslēdzies. Fiņģi 0 punktu, Māra 10 punkti un Jāni 20. Sākam pirmās kārtas otro apli. Fiņģi, jautājums tev. Komponists Kristaps Pētersons ir autors operai Mihails un Mihails spēlē šahu. Mm-hmm. Viens no Mihailiem ir Botviņiks. Nosauciet otru Mihailu. Mm. Bulgakovs, Barišņikovs, Tāls vai Gorbačovs? Mm-hmm. Tāls. Atbildi C. Tāls. Atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Mēs esam gals vaļā. Māri, jautājums tev. Doktora Tulpa anatomijas stunda ir pirmā glezna, uz kuras viņš parakstījās ar savu vārdu. Pirms tam viņš tās parakstīja ar burtiem RHL, nosauciet šo gleznotāju. Rubens, Renoirs, Rembrandts
vai Rodēns? Tu smējies, jo tas ir tik viegli, vai? Pēc, ka viss liekas vienādi. Ja visi būtu ar A un viens būtu ar R, jā. Tad... Nu, Rubens. Atbildi A, Rubens, atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Es teiktu Rembrandts. Atbildi C. Jā. Rembrandts saka Jānis. Atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Paldies. Skaisti, skaisti. Jāni, būs jautājums tev. Jā. 19. Gadsimtā, pateicoties Šēnburnas pilī, kuru pirmo krāsoja tādā krāsā, Eiropā pilis sāka krāsot dzeltenā krāsā. Nosauciet pilsētu, kurā atrodas Šēnbrunas pils. Vīne, Dresdene, Leipciga vai Minhene? Saprot, ka tur ir kādreiz būs. Neatceries, kur. Nē, nevis pilsētās. Pilsētās ir būtis Leipcigā, Minhenē, Vīnē, Dresdenē. Es neatceros. Varbūt tas bijis, bet neatceros. Bet pilī ir būtis. Bet tad, kur tas bija? Dzeltenā pilī. Jā, nē, es teiktu, es minēšu šoreiz Vīne. Izskatās, ka kaut kur zemapziņā bija paslēpusies tā pareiza atbilde. Es nezinu, vai tā ir pareiza atbilde. Tur vēl nekas tā ir pareiza atbilde. Ai. Mums paliek smagi. Kļūst smagi. Aha. Pirmās kārtas otrais aplis noslēdzies. Fiņķi 10 punkti, Māra 10 punkti, Jāni 40 punkti. Paldies par dāsnumu. Sāksim pirmās kārtas trešo apli. Fiņķi, jautājums tev. 2021. Gadā Eiropas komisija deva atļauju Eiropas Savienībā pārtikā izmantot kādas vaboles tārpus. Nosauciet šos tārpus. Baltie rīsu tārpi, pelēkie griķu tārpi, dzeltenie miltu tārpi vai brūnie mannas tārpi? Nu, man šķiet, ka tie baltie rīsu tārpi varētu būt tādi apetilīgākie, jo kaut kādi varbūt tas dzeltenais vairāk ar to pili asociējās. Es teiktu baltie rīsu tārpi. Baltie rīsu tārpi. Jā. Atbildi A, atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Wow! Jautājums pārnāk manā rīcībā. Māri, jā, tiešām jautājums pārnāk tavā rīcībā. Trīs atbilžu varianti, izvēlieties vieglāk, varbūt tu zini. Māra, ko tu domā? Es domāju par tavām krāsām. Tā kā rīsi bija balti un baltie tārpi, griķi ir pelēki un pelēkie tārpi. Un tad kāpēc mannai būtu brūni tārpi un kāpēc miltiem būtu dzelteni tārpi? Tas izklausās tā kā, varbūt tur ir kaut kas tad reālāks tajā, ka tur nesakrīt tik smuki, zin kā. Nu nē, lai iet tie pelēkie griķi tārpi. Pelēkie griķi tārpi atbild B. Atbild pieņemu. Atbild nav pareizi. Lūdzu. Man ir vēl iespēja? Dāvanīgi tev. Jā, ne tev ir iespēja atbildēt šo jautājumu. Mans kolēģis jau faktiski teica jau. Viņš teica pareizu atbildi. Mm-hmm. Viņš, jo tas bija iepriekšējā gadā, viņš labāk orientējās par 20. gadu. Tad bija dzeltenie miltu tārpi, varbūt arī 21. gadā bija dzeltenie miltu tārpi. Patiesībā šie visi atbilžu varianti, izņemot to īsto pareizo, jā. Ir izdomāti. Jā, jā. Un tas viens pareizais, jā. Tas patiešām arī atbildi C, dzeltenie miltu tārpi ir pareiza atbilde. Protams. Māri, jautājums tev. O, paldies, tomēr. Paldies. Šīs konditorijas izstrādājums daudziem asociējas ar Beļģiju. Pašā Beļģijā tam ir trīs veidi – Briseles, Liežas un Holandiešu. Nosauciet šo konditorijas izstrādājumu. Vafeles, eklērs, marcipāns vai muffins? Nav tas, ko es būtu iedomājusies savā galvā tagad. Ko tu iedomājies? Es nezinu, es tās kanelonis iedomājos, nezinu, kāpēc. Es nerunāju ar jums. Es nerunāju ar saviem konkurentiem. Jā. Beļģijā. No kurienes nāk? Varbūt galvā var sākt pasaukt tādu Beļģu... Beklērs. Beļģu vafels. Beklērs. Beļģu muffins. Beļģu vafels. Beļģu muffins. Ko tu var vakarā cept? Tas marcipāns. Nu, es domāju, ka A vafeles. Atbildi A vafels, atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Paldies. Jāni,
Leģenda vēst, ka šī pilsēta, kuru dēvē par pilsētu uz septiņiem pakalniem, izveidojās uz 40 metrus augstā Palatīna pakalna. Nosauciet šo pilsētu. Atēnas, Roma, Vīna vai Florence? Nu, es pirms pusotru diviem mēnešiem biju Atēnās, tur bija daudz kalnu. Bet tā, arī Romā bija kalni. Florencē arī bija kalni. Vīnē neatceros baigos kalns. Nu, tā arī sākās. Tad jāņem Vīna. Nē, nē, Vīna. Tur bija Šenbruns pils, tā pirmā, kas bija krāsot zeltnā krāsā. To viņi savu limitu bija smēluši šajā spēlē. Lai iet Florence. Atbildi D, Florence. Atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Fiņķi iespēja atbildēt tev. Jā, es sagaidīju uz vieniem no tiem, es sagaidīju jauno gadu. Tur uz vienu kalniņu Atēnās. Bet tikai vienu, tur jābūt septiņi. Un apkārt tur ir vēl kalniņi. Lai iet Atēnas. Atbildi A, Atēnas atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Māra, mēs atgriežamies pie tevis. Sākas stress, jo man liekas tik pašsaprotami, ka man sāk likties tik ļoti jā, ka laikam, ka nē. Nu, lai iet Roma, jā. Lai iet Roma. Atbildi B, Roma. Atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Pirmās kārtas trešais aplis ir noslēdzies. Fiņķis 10 punkti, Māra 30 punkti, Jānis 50 punkti. Dodamies šīs kārtas pēdējā aplī. Fiņķi, jautājums tev. Nosauciet ziloņa ķermeņa daļu, pēc kuras formas visvieglāk ir atšķirt Āfrikas ziloņu no Indijas ziloņa. Kāja, aste, ilknis vai auss? Ķermeņa daļa. Man vispār pirms vēl parādījās tie atbilžu varianti, man jau likās, ka tas varētu būt tas ilknis. Kaut kā intuīcija saka, ka tas varētu būt ilknis. Atbildi C, ilknis, atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Jā, jo es arī domāju, ka ķermeņa daļa, tomēr es nezinu, vai ilknis skaitās ķermeņa daļa. Kaut gan vai zobs ir ķermeņa daļa? It kā jau ir. Kamēr nav izrauts. Es domāju, ka tā varētu būt auss. Vienam no ziloņiem auss izskatās pēc Āfrikas kontinenta formas un otram zilonim pēc Indijas formas. Auss. Atbildi D. Atbildi pareizi. Māra, šis būs jautājums tev. 2010. Gadā Sigulda īpašā konkursā ieguva titulu Latvijas mīlestības pilsēta. Nosauciet objektu, kura kopiju pilsēta saņēma par uzvaru konkursā. Lielā Kristapa statuja, Rolanda statuja, brīvības piemineklis vai laimes pulkstenis? D, laimes pulkstenis. Nevilksim neko garumā. Ja ir kādreiz braukts ar vilcienu uz Siguldu, izkāpjot ārā, to var pamanīt. Atbild D, laimes pulkstenis, atbild pieņem, un tā ir pareizi. Jāni, jautājums tev. Šo tradicionālo Ziemassvētku karameli izgudroja Ķelnes katedrāles koncertmeistars, kurš meklēja risinājumu, kā likt klusēt kora zēniem. Kāda forma ir šai karamelei? Zvaniņa, zvaigznes, bumbas vai spieķa? Es teikšu, ka spieķi. Jo Ziemassvētku karameli? Nu, viss netradicionāli, kādās bumbas, domāju, izdomāt bija pirms spieķa vēsturiski. Un zvaniņa formā karameli uztaisīt būtu pārāk liels efortu zvaigzni. Nu. Nezinu. Spieķa. Aiziet uz spieķi. Tā būs tava atbilde. Atbildi D, spieķi, atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Paldies. Tas Siguldas spieķīts vēl. Nu tieši, jā, tā nāca Siguldas spieķis. Un... Apsveic, mēs esam veiksmīgi tikuši galā ar pirmo raundu. Ak, ties.
Fiņķi tev 10 punkti, Māra tev 50 punkti un Jānim 60 punkti. Mazliet sāks adrenalīns. Nu, mēs ar jums visiem trijiem tiksimies arī otrajā kārtā. Mm-hmm. Noteikumi nedaudz mainīsies, būs jāliek likmes, jāriskē ar saviem punktiem. Tas viss pēc pavisam neilga brītiņa. Un arī jūs skatītāji, ja vēlaties zināt, kā viņiem ies otrajā kārtā, palieciet pie televizora ekrāniem un mēs ar jums tiekamies pēc pavisam neilga brītiņa. Esam atpakaļ spēlē prāta banka, pie spēles galda iet pat tiešām jautri. Es domāju, ka mēs tā arī turpināsim, jo galu galā azarts piedalīties un arī balvas šodien. Es balvas nedalīšu, jo patiesībā šī spēle ir domāta tam, lai mēs visi izdarītu kaut ko foršu. Un tas lielais darītājs šoreiz būs Latvijas valsts meži, 100 koki Latvijai. Mm-hmm. Viņi ir apņēmušies iestādīt un par to mēs arī šodien spēlējam. Latvijas dabas skatus veido tūkstošiem mežu, bet katrs no tiem ir īpašs, īpaši lolots, kopts un attīstīts. Un tās ir vietas, kurās mēdzam sēņot, strādāt, kā arī uzkrāt savu enerģiju. Mežs ir Latvijas bagātība. Katrs koks vairo Latvijas mežu varenību. Katrs jauns koks rūpēs par mūsu, arī tavu nākotni. Lai būtu nākotne, jārīkojas jau šodien. Latvijas valsts mežu dāvana mums visiem – 100 koki Latvijai. Un sāksim otro kārtu, kur, kā jau es minēju, noteikumi nedaudz mainīsies. Jums ir katram iekrāts punktu skaits kaut kāds, citam vairāk, citam mazāk. Pirms uzdošu jautājumus, lūkšu jums likt likmi. Piemēram, Fiņķis var likt tikai 10 punktus. Ja viņš atbild pareizi, iegūs 10 punktus. Mm-hmm. Ja atbild nepareizi, tad 0 punktu. Gatavi? Gatavi. Sākam. Fiņķi, tev nekas daudz neatliek 10 punktu jautājums. Es, laikam 10 punktus. Jā, liekam 10 punktus. Un... Nosauciet valsti, kurā no 1992. Gada līdz 1999. Gadam apgrozībā bija banknotes, kuras tautā sauc par zaķīšiem. Ukraina, Baltkrievija, Krievija vai Moldova? Hmm. Es cerēju, būs kaut kāda viena tur postpadomju valsts. Un kaut kā to varētu uzreiz. Lai iet Ukraina? A. Atbildi A. Ukraina. Atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Māra. Tu vari atbildēt uz šo jautājumu, var arī neatbildēt. Šajā kārtā ir tas, kā var arī atteikties. Bet tas jau neko īsti nevar zaudēt. Es varu tikai paņemt Fiņķa 10 punktus, vai ne? Vai zaudēt savus 10 arī. Ā, es varu zaudēt. Šajā kārtā var arī zaudēt. Skaidrs. Vai darīsi? Nē, es tomēr mēģināšu laikam atbildēt. Super. Māra spēlē. Jautājums 10 punktu vērtībā, 3 atbilžu varianti. Kas ar tiem zaķīšiem? Man liekas interesanti, ka Moldova vispār ir šajā sarakstā. Vai iet Moldova? Atbilde D – Moldova. Atbilde pieņemu. Atbilde nav pareizi. Vai tu spēlēsi? Es domāju, tev nevajag spēlēt. Jāni, tev ir 60 punkti. Šis ir 10 punktu jautājums. Divi iespējami atbilžu varianti. Vai ne? Es spēlēšu. Ja jau kolēģi zaudē naudu, vai tu mani grūti 10 naudiņas virtuālās pazaudētā, ne? Es teikšu, ka Baltkrievija. Tur stāsts ir tāds, ka uz šīm naudas zīmēm tās ilustrācijas tika tiešām ņemtas no populāras zinātniskas grāmatas ar attēliem, kuras bija zīmētas, un tur bija dažādi dzīvnieki. Un šis viss notika Baltkrievijā. Baltkrievija, atbild B, ir pareizi atbild. Paldies. Paldies, viņi par 10 naudiņām. Paldies. Nu. Nebija šāds, es jau... Māra, tev ir 40 punkti. Ar cik punktiem spēlēš šajā jautājumā? Es varu ar 15. Bet nē, tev var gadīties. Solis ir 10. Tev var gadīties ļoti, ļoti viegls jautājums. Tiešām tāds. Labi. Jā, nē. Paldies, paldies par 10. Labi, 20. 20 punkti. Jautājums ir šāds. Dundagā dzimušais latviešu izcelsmes Austrālijas pētnieks Arvīds Blumentāls savas dzīves laikā nobedīja apmēram 40 tūkstošus ko?
Atbilžu varianti – vombatus, krokodils, dingo vai čūskas? Atbilde – B. Atbilde – B. Un Dundagā viņam arī ir piemineklis ar krokodīlu. Un arī ir tā filma par krokodīlu Dandiju. Ir uzņemta tieši pēc šī kunga. B – krokodils. Diezgan nežēlīgs čals bija. 40 krokodils vienkārši tas ir. Krokodīla bija pareizā atbilde. Cik mūža dienas viņam vispār bija? Viņš katru dienu kaut vai pa vienam. Cik tev vajag dienas, varbūt 40 tūkstoši koncertu, ko? Jāni, tev ir 70 punkti. Jā. Ar cik punktiem spēlēsi? Nezinu. Žēl punkts. 20. 20 punkti. Jā. Skatāmies jautājumu. Kā svešvārdā sauc cilvēku, dzīvnieku, kuram ir iedzimts pigmenta melatīna trūkums? Distrofiķis, lunātiķis, metis vai albīns? Es teikšu, ka albīns. Atbildi D, albīns, atbildi pieņemu. Cerku pareizi. Bet tu apsvēri arī atbildi lunātiķis? Un atbildi ir pareizi. 20 Jā. Punkti. No. Otrās kārtas pirmais aplis ir noslēdzies. Fiņģi 0 punktu, Māra 60 punktu, Jāni tev ir 90 punktu. Paldies. Sāksim otro apli, un kā jau es minēju, es tev aizdodu 10. Es riskēšu. Paldies. Bet tu vari paņemt arī 10 punktu net mājās. Jautājums šāds. 10 punktus. Svaru bumbu celšanas sacensībās izmanto 16, 24 un 32 kg smagas svaru bumbas. Kā mēdz saukt vieglāko no šīm bumbām? Puc, mārciņa, birkaus vai bušelis? Lejiet puc. Atbilde A, puc, atbilde pieņemu. Atbilde ir pareizi. Still blazing. Yes. Bet tev ir... Melnais posms ir... Jā. Tātad cik viņķim tagad ir punkti? 10. 10. Viņķim šobrīd ir 10 punkti. Māra, tev ir 60. Cik liksi? Sakals. 20. Stratēģija domāšana sākās. 20 punkti. Un jautājums ir šāds. Kā sauc Netflix miniseriālu par fenomenālo šaha talantu Betu Harmoni? Dāmas rokāde, dāmas gambīts, dāmas upuris vai dāmas bandinieks? Dāmas gambīts. B. Atbildi B. Dāmas gambīts, atbildi pieņemu. Un tā ir pareizi. Mēs tev liks vairāk, vai ne? Noskaties. Noskaties, jā. Jāni, tev ir 90 punkti. Mm-hmm. 20 punkti. Jautājums būs šāds. Šīs Latvijas zīmes otrs nosaukums ir oktogramma. Kā sauc šo Latvijas zīmi? Auseklītis, Laimas slotiņa, Māras krusts vai jumis? Kas ir oktogramma? Tehniski es teiktu kaut kas, kam ir kaut kas ar astoņu saistību. Un auseklītim it kā ir astoņi stūri. Nu, ja tā padomā, vai ne? Astoņas austiņas. Tradicionālam auseklītim. Nu, manā izpratnē. Tāpēc es izvēlēšos auseklīti. Jānis izvēlēs atbilžu variantu, kur ir kaut kas izskaitāms. Astoņi, oktogramma. Mēs jau vēl neesam finālā. Varbūt jautājumos nav vēl nekāds āķis, bet kā ir, tā ir. Skatāmies. Atbildi A, auseklītis. Atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Fiņķi, tev ir 10 punkti. Ar tiem arī ir jāspēlē. Nu, strādās. Jā, ar ko ir tā jāstrādā. Jā, meklēsim variantus. Taču pirms tam es vēl gribēju pateikt to, ka Mārai ir 80 punkti un Jānim ir 110 punkti. Tā ir šī brīža situācija pirms pēdējā apļa otrajā kārtā. Un kā jau mēs te nospriedām, pirms tam 10 punkti tev ir, ar tiem arī jāstrādā. Labs materiāls. Nosauciet dzejnieku, pēc kura iniciatīvas 1976. Gadā Latvijā izveidoja diškoku atbrīvotāju grupu, kas devās apkārt apzināt un no brikšņiem atbrīvot ozolus. Imants Ziedonis, Viktors Avotiņš, Pēteris Brūveris vai Aivars Neibarts? Ziedoņa kungs ir bijis vienmēr tāds dabas duksis. Un, šeit viņš varētu mums palīdzēt. Es teiktu, Imants Ziedons.
Es kaut kā nedaudz cerēju, ka šis jautājums patrāpīsies Mārai. Es ļoti cerēju, jā. Jo, jā, jums ir liela saistība ar Imantu Ziedoni. Interešu konflikts, es pat zinām. Bet Fiņķi, Imants Ziedonis atbild A, ir pareiza atbilde. Vajadzēs sagaidīt tikai otro kārtu un tieši tā. Māra, tev ir 80 punkti. Liksi visus. Liksim 30. 30 punkti. Jautājums ir šāds. Nosauciet pirmo Eiropas valsti, kurā pirmajā sāka audzēt kartupeļus. Francija, Spānija, Portugāle vai Īrija? Man likās, ka man šis ir jāzina. Man, nu šis ir jāzina, šis ir. Šis ir tagad, nu, šis ir nu, nu, Spānija. Varbūt ir redzēts kāds Mārtiņa Sirmā raidījums, kur viņš viesojas pie kartupeļiem. Tā tad man vēl jāpadomā. Kurš to teica? Nu, kas tur labi, kā... kas labi? Kuģi, kolonija, kuģi, no kolonijas, jā. No kurienes atveda kartupeli? Labi, lai iet tā Portugāle. Portugāle. Atbildi C, Portugāle. Atbildi pieņemu. Atbildi nav pareizi. Jāni, šis ir 30 punktu jautājums. Mm-hmm. Māra uzlika 30 punktus. Trīs atbilžu varianti. Ko tu darīsi? Nē, nu es riskēšu galgulā 100 koku Latvijā, vai ne? Esi džentlmenis paņēma manu dāvanu. Nu, taču, nu, no. Es tev dodu 30 punktus. Tā ir Spānija. Tava galīgā atbilde būs Spānija. Vienmēr tāda garšīga kartupeļa tur ir. Tik garšīga kartupeļa. Par vienu no šīm valstīm ir stāsts, ka notika kuģu kauja un nogremdēja kuģi, kurā bija kartupeļi. Jā. Un tos izskaloja Īrijas krastos. Un tad tur cilvēki iepazina kartupeļus. Bet pirmā Eiropas valsts bija patiešām Spānija, jo tos pārved pāri okeānam, kad Spāņi atklāja dienvidu. Atbilde ir pareizi, Spānija. Redz kā, jā. Pēdējo jautājumu mēs noslēgsim arī otro kārtu. Jāni, jautājums ir tev. Ko tu darīsi? 40. Liec 40. Mārs saka 40. Tu liec 40 punktus. 40, 40 punktu jautājums no Jāņa. Jānim. Jo galvā mani kolēģis līdz Kārlis, viņš šobrīd cer, ka viņš arī tiks pie galda. Viņš cer, es nevaru viņu pievilt. Jā, nu tāda iespēja rodās. Kas pēc profesijas ir Sašas Barona Koena atveidotais varonis Borots Sakdievs? Viņš ir Borots vienkārši. Viņš ir žurnālists, viņš ir taksometra vadītājs, aituguns vai viņš ir advokāts? Nu, viņš ir žurnālists, manuprāt. Kurš brauc pētīt kapitālismu un Ameriku un tā? Kā dzīvo okeāna otrā pusē Amerikā? What is this? Man šobrīd ir, es šobrīd nevaru atkārtot to ļoti, ļoti garo pirmās filmas nosaukumu, bet paliksim pie atbildes A. Žurnālists, viņš bija žurnālists, atbildi pieņem un atbildi ir pareizi. Esam pabeiguši Spēlesprāta banka otro kārtu ar rezultātu šādu. Fiņķi 20 punkti, Māra 50 punkti un Jāni 180 punkti. Un tagad būs tā. Jāni, ar tev mēs tiksimies pavisam drīz finālā, kad tu ar savu līdzspēlētāju nāks šeit un mēs turpināsim atbildēt uz jautājumiem. Māra, ja viņiem tomēr neies tik labi, tev ir iespēja arī nonākt ar savu līdzspēlētāju šeit pie spēles galda. Savukārt, Fiņķi, diez vai tev sanāks laiks, bet mums tevi vajag šeit studijā. Mm-hmm. Jo tu iespējams varēsi palīdzēt kādam no viņiem atbildēt ar savām zināšanām uz jautājumu, ja viņi izmantos kādu no fināla papildu iespējām. Es dzirdu ciķināšanu. Jā, protams. Ar prieku. Es būšu šeit, es jums palīdzēšu. Kā? Katrā ziņā tiekamies pēc neilga brītiņa spēles prāta bankas finālā, kad skatīsimies, kā ies Jānim ar viņa līdzspēlētāju. Spēle prāta banka Ziemassvētku noskaņās un mēs esam nonākuši finālā, kad pie spēles galda Jānis un Kārlis, grupa Soundpoets, ja pareizi saku? Jā, The Soundpoets. The Soundpoets. Skrējums uz finālu bija patiešām fantastisks, jo es padomāju, Jāni, tu līdz šim esi savāds lielāko punktu skaitu
kas ir bijis šajā spēlē līdz šim pirmajā un otrajā kārtā. Apsveicu jau tevi ar to. Šodien mēs spēlējam uz tādu ļoti lielu balvu. Balvu mums visiem šajā spēlē. Par godu šai spēlē Latvijas valsts meži ir apņēmušies iestādīt 100 kokus Latvijai. Latvijas dabas skatus veido tūkstošiem mežu, bet katrs no tiem ir īpašs, īpaši lolots, kopts un attīstīts. Un tās ir vietas, kurās mēdzam sēņot, strādāt, kā arī uzkrāt savu enerģiju. Mežs ir Latvijas bagātība. Katrs koks vairo Latvijas mežu varenību. Katrs jauns koks rūpēs par mūsu, arī tavu nākotni. Lai būtu nākotne, jārīkojas jau šodien. Latvijas valsts meža dāvana mums visiem – 100 koki Latvijai. Un fināla jautājums numur 1 ir šāds. Nosauciet Latvijas pilsētu, uz kuru kā vēsts šīs pilsētas logo ir jādodas pēc smukuma. Atbilžu varianti. Talsi, Saldus, Sabila vai Tukums? Nē, nu tā kā... Nu, droši vien, jā, nē, jā. Saki to, ko mēs domājam. Jā. Talsi. Es teikšu Tukums. Atbildi D, Tukums. Atbildi pieņem. Un atbildi ir pareizi. Mēs tikām pār pirmo jautājumu. Paldies. Paldies. Arī turpmākajos 3., 4., 5., 6., 7. Es no sākuma piedāvāšu aplūkot jautājumu. Un ja... Saprotat, ka tas nav īsti jautājums okay. jums, tad sakam paldies, mēs šo spēli beidzam. Oh. Ja jūs sakat... Un ej mājās ar kokiem. Ejiet mājās ar kokiem un ļauj spēlēt Mārei. Tā ir ar laba opcija vispār. Arī viņu varēsiet mājās ar kokiem. Jā. Jautājums ir, kā sauc ASV prezidenta darba kabinetu Baltajā namā? Atbilžu varianti. Ovālais kabinets, baltais kabinets, cigāru kabinets vai zelta kabinets? Droši vien tur ir gan zelts, gan cigāri, gan arī baltais. Tāpēc savis ticamāk vai krāsojums. Jā, bet sauc to par ovālu. Vai arī kāds gleznas rāmis zelta krāsā. Jā, pilnīgi iespējams. Bet atbildi A ir jūsu atbildi, ko jūs sakāt. Priekšnieki. Nē, mēs vēl nezinām. Jā, mēs nezinām, bet turam roku un tad zināsim. Mēs sadaram. Vienkārši paldies par spēli. Atbildi pieņemu. Atbildi ir pareizi. Pa daudz Hollywood filmās esam skatījušies, ne? Super, jau ir trešais jautājums. Koki iestādīt šobrīd. Bioloģijā sieviešu dzimumu apzīmē ar Venēras astroloģisko simbolu, bet vīriešu dzimumu ar Marsa simbolu. Mums ir trīs iespējas, vai ne vēl? Bet ar kuras planētas simbolu apzīmē hermafrodīta? Spēlēsiet? Nu, kamēr mums tās papildu iespējas, kā Jānis saka, tikmēr jau laikam mēs varam vēl pamēģināt. Es piekrītu. Cīnīties. Galu galā, kāpēc laist papildu iespējas vējā? Tieši tā. Jā. Skatāmies atbilžu variantus. Jupitera, Saturna, Neptūna vai Merkūra? Man personīgi, protams, nav nekādas nojausmas. Kas ar ko Jupiters asociējās? Saturnam ir gredzens. Tur ir divi elementi. Līdz ar to, ja tu teiktu, ka tas ir hermetīts ir gan, tad es droši vien... Nu, tas būtu kaut kāda, tā būtu kaut kāda loģika, pielietot. Saturns, jā, pa Merkūru. Merkūrs man nav... Neptūns ir vienīga asociācija ar jūras dievu. Mēs varam, nu, ja negribi, jā, mani aizmest projām, tad mēs varam pārbaudīt Saturnu. Jā, un, ja nav... pārbaudīt Saturnu, zvanam Ivo. Zvanam Ivo un pārbaudam vienu atbilžu variantu. Jā. Sveiks, Ivo! Sveiki! Čau! Čau! Pie spēles galda divi spēlētāji man šeit vēlas noskaidrot, ja precīzāk sakot pārbaudīt vienu no savām versijām, par jautājumu, ar kuras planētas simbolu apzīmē hermafrodītu. Tagad došu vārdu Jānim. Jā, mūsu versija vai šīs planētas simbols varētu slēpties zem atbilžu variantu B, ko sauc par Saturnu? Saturns tas nav. Atbilde ir jāmeklē krietni tuvāk saulai. Paldies, Ivo. Kāds ir tavs opcijas šobrīd? Nu, vai tu man triec ratā un paņem kaut kādu info? nu, mēs piezvanam kolēģiem. Jānis, šis ir tavi koki, šis šaus. Šis ir šaus. Es palūšu Kārlim astāt spēles galdu uz brīdi. Es ceru, ka es ar prieku viņu sagaidīšu atpakaļ, lai turpināšu uzvaras gājienu. Šajā brīdī būs tā, ka Jāni, tev būs jāpieņem lēmums pašam, bez Kārļa palīdzības. Kārlis vienkārši klusē, jā?
Nu, Kārlis nevarēs. Viņš ir iesprom, viņš nemaz nevarēs okay. neko pateikt. Okay. Jāni, jūs izvēlējāties papildu iespēju. Jā. Kārlis pret noderīgu informāciju. Klausies uzmanīgi. Iespējams, pareizo atbildi palīdzēs atrast Faroha Bulsarā skatuves vārds. Kas starp citu ir mūziķis? Nu, es ņemšu trešo papildu iespēju. Kārlis, lai paliek savā vietā, Jā. Kur viņš šobrīd ir, un es saprotu, ka tu labprāt izmantot vēl vienu. Es izmantošu pašu, faktiski, es teikšu, jaudīgāko iespēju zvan draugam. Halo, halo vai Māra? Labvakar, Māra, vēl vienreiz. Labvakar. Sāk lūdzu, Māra, Toms tev nolasīs noderīgā informācija, un man liekas, ka tu varētu zināt šo noderīgo informāciju, precīzāk atbildi, kas ir apslēpt šajā noderīgā informācijā. Es jau domāju, ka tu pajautā Mārai pats. Ja, es neatceros, kā sauc to vīrieti, kur skatūs vārds. Aroks Bulsarā. Tā, vai tu zini, lūdzu, kāds ir skatūs vārds māksliniekam, kur īstais vārds ir Faroks Bulsarā? Man šķiet, ka tas ir grupas Queen solists Fredijs Merkurijs. Paldies, Māra. Paldies, Māra. Cieli viņi no manīm. Ja tā būs pareiza atbilde. Sagaidām atbildi. Šobrīd mēs arī varam aicināt Kārli atpakaļ. Kārli, lūdzu, nāc atpakaļ studijā. Un es saprotu, ka atbilde būs ar burtu. Merkurs, jo skatos vārds varētu būt Fredijs Merkurijs un grupas Queen solists. Tāpēc mēs izvēlamies ar Kārli kopā. Jā. Atbildi D. Pieņem. Atbildi D. Merkūra. Pieņemu. Un atbildi ir pareizi. Tikai trīs papildu iespējas. Tikai trīs papildu iespējas aizgāja. Nākamais jautājums. Apsveicu ar to, ka turpināt šo spēli. Un tas ir šāds. Ja var ticēt šiem vārdiem, tad vispirms viņš izmantoja ekstremitātes kājas, tad vienu no maņu orgāniem acis. Un ko viņš izdarīja pēc tam? Es neredzot atbildes, es teiktu, apēd kaut ko. Bet es nezinu. Atnāca, ieraudzīju. Jā, uzvarēju? Uzvarēju. Droši vien varētu būt viens scenārijs. Jā, arī. Jā. Es teiktu, ņemam jautājumu. Ņemam. Skatāmies atbilžu variants. Atpūtās, nošāva briedi, uzvarēja vai iekodās ābolā? Man patīk ļoti kārļa loģika. Jā, atnāca, ieraudzīju, uzvarēju. Vai tā būtu, jā? Jā. Tā būs jūs galēja atbildi? Jā. Jūlijs Cēzars. Mhm. Atnācu, ieraudzīju, uzvarēju. Atbildi C. Atbildi pieņem un atbildi pareizi. Es zināju, ka tu būs īstais čels. Zināju. Vienu jautājumu, jā. Nu. Kungi, jau piektais jautājums. Kopā septiņi. Nu, baigi. Līdz galam. Ne, nu, paskatāmies nākamā. Skatāmies jautājumu. Pabeidziet Winston Churchill teikto. Valsts reputāciju visprecīzāk nosaka naudas summa, kuru tā var... Samaksāt uzvarētāju valstī vai kaut kā tā, nē. Mums ir par reputāciju. No, tu zaudē karā un tev ir reputācija. Reputācija. Jā. Es domāju, ka noteikti dzirdās situācijā. Nu, mēs varam... Es neredzu jēgu izstāties. Jā. Es vienkārši atcerkoties no jautājuma atbildēt. Mēs atnācām, ieraudzījām un zaudēsim. Vai uzvarēsim? Tas jau vēl noteikts. Vai uzvarēsiet? Skatāmies atbilžu variants. Skatāmies, aizņemties, tērēt armijai, tērēt pensionāriem vai uzdrukāt. Tāpat reputācija. Valsts reputācija visprecīzāk. Parāds no brālis. Reputācija. Churchills ar manu karu vairāk asociējās, jā. Nu, man arī tā, tāpēc man likās, es teiktu, ka mēs esam šeit atnākuši tik tālu, jā. Ar tavu pirmo instinktu, kurš bija militāri vērsts. Mēs viņu varam saglabāt un... Jā. Ja neizdosies, mēs priecāsimies, ka Māra atnāks uzspēlēt. Tā kā mēs izvēlamies atbilžu variantu B. Man patiesībā patika tā jūs iepriekšējā. Tā iepriekšējais doma gājiens. Par aizņemšanos? Viņam patika. Tagad jātnes, viņš maisa gais vai viņš... Labs, jā. Ziniet kā, es esmu runājis šad tad ar tiem rūdītajiem erudīcijas spēļu dalībniekam. Viņi bieži saka, ka tas pirmais instinkts ir tas īstais. Ja pārāk tālu aizdomājās, tad tur tās domas jau aizklīst tik tālu, ka izdomā visu kaut ko. Nu, aizņemamies šo ideju. Aizņemamies šo ideju, vai ne, no spēles vadītāji.
mūsu draudzīgā rūķīša, kurš taču neļaus samaloties mums ar pareizām atbildēm. Es labprāt jums aizdošu. Atbilde A – aizņemties. Atbilde ir pareiza. Nē, es atņemu. Paldies! Paldies! Nē, man ir tā kā neredzot atbilžu variantus, jā, tas bija doma par to karu, bet tad saliekot Čērčilu un reputāciju, vārds reputācija, kas ir, nu, Angliem ir, nu, tā kā džentelmeņa vārds. Es ļoti cerēju, ka jūs neaiziesiet prom no šīs domas, jo tiešām aizņemties, lai tu aizņemtos, tev vajag būt vārdam. Pareiz kredīt, kredīt, aģentūras, viss, kas nosaka, tobišu, vai tev var ticēt kā valstī. Jau sestais jautājums. Skatāmies, kas tur ir. Šī datora programmatūra savu nosaukumu ieguvusi no kāda notikuma, kas notika 64. Gadā. Nosauciet šo notikumu. Kas ap to laiku notika? Ne, man kā liekas, pa datora programmatūrā mums vajadzētu nu, zināt tā kā ar izslēgšanas metodu. Bet joprojām nespēlēt būtu... Jā, nespēlēt būtu grēks. Spēlēm. Būtu slikti spēlēm, protams. Atbilžu varianti. Cēzara slepkavība, lielais Romas ugunsgrēks, maratona kauja vai Vezuva izvirdums? Es nezinu, Cēzara slepkavība man liekas drusciņa. Nē, mums druši... Nē, lielais Romas ir kaut kāds firewall, nē? Firewall. Firefox vai firewall man tas ir tā kā... Nu, tad B vai D ir ugunīgie varianti, bet... Ir kaut kas ar Cēzara, nē, paga, internet programma, kādas ir... Microsoft Office, ir kaut ko zini, kas ir Microsoft Excel, Words, nē, tur nav, tur var ļoti funkcionāli no programmēšanas valodām, CC+, tur nezinu, Basics. Es nedaudz iejaukšos. Droši, jā, man patīk. Es atļaušos teikt tā, jūs kā mūziķi ļoti labprāt gribētu, lai šādas programmas nepastāv. Tip Pirate Bay. Nē, nu, kas mums nepatīk. Zog. Torrenti. Ir Ziemassvētku laiks, un manā rīcībā ir papildu iespējas. Teju neizsmeļams spainis kaut kur. Un es jums dāvinu vēl vienu papildu iespēju. Jūs varat pajautāt Fiņķim un Mārai, ko viņi domā par šo. Nu, jūs esat apnāšas, mēs tam Fiņķim uzprasīsim šoreiz. Mūsu kolēģi Fiņķim, lai arī viņam, kā lai saka, tiek vārds. Šeit kungi ir iesprūduši vienā jautājumā. Un es nolasīšu jautājumu vēl vienreiz. Šī datora programmatūra savu nosaukumu ieguvusi no kāda notikuma, kas notika 64. Gadā. Nosauciet šo notikumu. Cēzara slepkavība, lielais Romas ugunsgrēks, maratona kauja vai Vezuva izvirdums? Man tas izvirdums patīk. Un īpaši, ja mēs dzirdējām iepriekš to variantu, ka tas mums varētu kaut kādā veidā nepatikt un viss sāk birt kā pupas un kaut kas varbūt tajā virzienā. Kārli saka skaļi to. Nē, tu saki. Labi, mēs atriežoties ar Kārli un ar kolēģi Fiņķi, mēs paliekam pie atbilžu variantu D. Nosacušas notikumu, tas bija slavenais Vezuva izvirdums. Jūs atceraties, cik viņš punktus dabūja pirmajās divās kārtās? Tas bija pārāk liels cipars, tas spētu to iemūžināt. Tas bija pārpratums arī. Atbilde Vezuva izvirdums būs jūsu galējā atbilde? Jā. Es pirms tam minēju, ka es atļaušos teikt, ka jums kā mūziķiem šī programma, jūs gribētu, lai šādas programmas nepastāv. Jā. Un šīs programmas nosaukums ir Nero Burning Rome. Šo programmatūru izmanto, lai pavairotu CD Jā. Un ierakstītu tajos arī mūziķu dzīves. Mm-hmm. Bet man tas patīk kā mūziķim. Tāpēc teicu, es atļaušos teikt, jo galā man nav, es nekad neesmu pavaicājis kādam mūziķiem vai visiem mūziķiem, ko jūs par šo domājat. Bet noskaidrojot pareizo atbildi. Pareiza atbildi bija B. Lielais pirmais Lomas uguns. Cits loģika pilnīgi, bet instinkts bija pareizi. Paldies par spēli. Paldies, Jāni. Bigots. Vienmēr patīkam. Paldies, Helvien. Arī spēli beigsim. Jūs tikāt līdz sestiem jautājumam. Ļoti apsveicams rezultāts, jo galgalā jūs vienā jautājumā iztērējāt visas papildies. Jā. Tas bija tā vērts. Bet mēs tikām uz priekšu, tas bija tā vērts. Jā, un man arī ļoti patika, kā jūs nepadevāties. Paldies jums liels, priecīgs jums Ziemassvētku, ka jums paldies. Izdodās plāni. Visi plāni, par ko jūs arī sākumā stāstījāt, gan jūs, gan arī sāncenšiem un arī jūsu līdzspēlētājiem. Paldies, dārgie skatītāji, ka skatījāties mūsu īpašo spēli Prāta banka, Ziemassvētku spēli, priecīgus Ziemassvētkus.
un tiekamies nākamajā raidījumā.